vēlreiz akura, ļoti akura, ļoti uzvanīga. Mājas nepārsežam. Turp šur. Galvenais, saka, disciplīna, ātrums un fiziski. Ripa ir turam, nekāds atmešana. Piespēles atpakaļ. Thank you.
tāds moments, kur viņš atvēzējās un Žaba Tinskis tur izvilka tādā butterfly ārā, viņam to golu, nu, reāli tur varēja iekrist, jā, būtu uzreiz uzmet, varbūt golus, bet tas jau hokejs tāds ir, nu, citiem ieiet, citiem neieiet, nu, es man liekas, divas vārdas nebija gūst, nezinu, Zemgalē trīs sezonas spēlēja, tur četri golus pa sezonu iemet un šodien divas pret savu bijušo klubu, nu, patīkam iekrit šodien un vispār hokejs, man liekas, skatāms bija. Beigās bišķīt sākās tāda netīrāka spēle, tāpēc, ka es tur remiņam trāpīju ar dibenu bišķīt kājā un tad, nu, tāda sākās pārāk netīra, bet